Svinīgi, koši un jaudīgi Madonā nosvinēta biznesa inkubatora sestā dzimšanas diena. Nevien ar gandarījumu par jaunajām telpām, nu pat izveidotajā biznesa attīstības centrā, bet arī ar patiesu prieku, kāds pārņem atskatoties uz šajos gados paveikto. Nu, jaudīgi 6 gadi ar 63 inkubācijas dalībniekiem, tas nozīmē, ka 63 uzņēmumi ir saņēmuši LIA biznesa inkubatora programmas atbalstu. Par uzņēmēju es uzskatu tomēr piedzimst, un mēs varam dot to stimulu. Mēs varam atbalstīt uzņēmējus gan finansiāli, gan arī sniegt viņiem vajag nepieciešamās zināšanas, piemeklēt nepieciešamos mentorus. Bet lielākā daļa ir principā atkarīga tikai no pašiem uzņēmējiem. Tas, ka mūsu dalībnieki ir labus rezultātus uzrādījuši, salīdzinām arī ar citiem inkubatoru dalībniekiem, tas arī, protams, ir tāds, nu es teikšu, kopdarbs. Kaus ir paši inkubatora dalībnieki. Būt inkubatorā, tā ir lieliska iespēja jaunajiem uzņēmējiem gan saņemt tik vajadzīgo padomu, atbalstu un zināšanas, gan ieraudzīt citus uzņēmējus un ideju autorus, lai saprastu, ka katram savs ceļš ejams, taču izaicinājumi un grūtības ir līdzīgas. Ja nebūtu biznesa inkubators, nebūtu arī sasniegts tik daudz, cik ir šobrīd ar mūsu uzņēmumu un zīmolu. Pašā pirmsākumā ļoti svarīgi ir iekārta iegāde, iekārtas nepieciešamas daudz dažādas, un tas atbalsts ir jūtams. Protams, uzsākot arī ražošanu, ir arī atbalsts izejvielu iegādei. Tāpat, teiksim, telpu noma, kas ir energoresursi, iegumi tiešām daudz un dažādi. Inkubatorā tie visu laiku dzen, atgādina, ka jāizdara tas, ka jāpiedalās tur, kad tur seminārs vai kaut kādas kursi ir tur, brauc tur, iemācies to, nu, kā jau tu saproti, ka tu vari iemācīties visu apgūt, bet bieži vien tu varētu tā kā, nu, noslinkot. Nu, tad inkubators ir tāds, kas tev visu laiku tā kā tur uz pulsa, un tas, manuprāt, tāds liels iegūms. Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras biznesa inkubatori, kā Eiropas Savienības un Latvijas valsts koprojekts, darbojas kopš 2016. Gada. Tā mērķis ir jaunu sekmīgu uzņēmumu radīšana, jaunu darba vietu rašanās, līdz ar to bezdarba mazināšana, jauno tehnoloģiju ieviešana, valsts ekonomiskā stāvokļa uzlabošana. Kā liecina statistika, Madonas biznesa inkubatora sasniegtais kopējo rādītāju skalā ir krietni virs vidējā. Madonas biznesa inkubators, kura teritorijā ietilpst gan Madonas novads, Gulbenes, Alūksnes un Varakļānu, ir tāds, ja tā var teikt, ziemeļvidzemes centrs, kurā šo te atbalstu var saņemt gan uzņēmēji, gan ideja autori. Kopējā rādītāju skaita Madonai ir viens no lielākajiem gan pirms inkubācijas, gan arī inkubācijas dalībniekiem, kas ir konkrēti 63 inkubācijas dalībnieki un 191 pirms inkubācijas dalībnieks. Ar ļoti jaudīgu komandu ir panākts brīnišķīgs efekts un tieši sadarbībā ar pašvaldību iesaistot visas uzņēmējdarbības atbalsta institūcijas reģionā. Inkubators Madonā strādā vienkārši lieliski. Tik daudz jaunu ideju, tas ir viens, ļoti daudz jaunu uzņēmumu, tas ir divi. Un tas, ko inkubātāru uzņēmēji samaksā nodokļos valstī, ir daudz vairāk, kā viņi saņem grantos. Tas nozīmē, ka tā programma strādā un ir izcila, ka viņi ir šeit Madonā, ka viņi turpinās un šodien iegūst jaunas mājas, tiek parāpījis ēkā. Ļoti labi darbinieki, Ivetas vadībā, kas spēj uzrunāt uzņēmēju un viņu noturēt un nomotivēt. Otrkārt, mums ir drosmīgi jaunie uzņēmēji, kas ir gatavi darīt, nebeidās par pirmajām grūtībām un vienkārši iet uz priekšu. Par to uzskatāmi liecina arī inkubatora paspārnē tapušo uzņēmumu ražojumi, kas pārsteidz nevien ar kvalitāti, bet arī inovatīvu pat unikālu redzējumu. Man liels prieks, ka mums attīstās interesantas idejas, kas nav tradicionālas mūsu ikdienā. Nu, piemēram, melnais ķiplokšs šokolādē, līkliniju parkets, salmu niedru jumtu materiāls. Nu, tās ir tādas tikai dažas idejas no mūsu dalībniekiem, ar ko nu, viņas ir atšķirīgas no citām biznesa idejām Latvijā. Jāpiebilst, ka veiksmīga biznesa inkubatora darbība balstās uz tā saucamajiem trim vaļiem – zinoša un atsaucīga atbalsta komanda, radošie interesēts jaunais uzņēmējs un pašvaldība, kuras atbalsts ir nenovērtējams. Pašvaldību atbalsts arī ne tikai, tā teikt, vieglās situācijās, bet brīžos, kad ir bijuši kādi problemātiskāki brīži, ir bijis nenovērtējams. Mēs, kā Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra, redzam tikai šo te kopdarbu, lai stiprinātu reģionu ekonomiku, sākot no pašiem šiem te ideju autoriem līdz inkubācijas dalībniekiem, tādā veidā attīstot arī lielos uzņēmējus un sniedzot arī viņiem atbalstu gan eksporta aktivitātēm, gan
dažādu inovāciju radīšanai, kas ir galvenais fokus mums kā aģentūrai. Jāuzsver, ka līdz ar Madonas biznesa inkubatoru uz jauno biznesa attīstības centru Sajiet laukumā pārceļas arī lauku atbalsta dienests, Madonas novada fonds, Altum un citi uzņēmēji darbības atbalsta sniedzēji. Līdz ar to turpmāk, kā uzsver madonieši, šī būs kā vienas pieturas aģentūra. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.